Šajā nedēļas nogalē no 4. līdz 6. martam Daugavpils Olimpiskajā centrā notiks devisa kausa izspēlēšanas spēles. Pirmajā kārtā Eiropas un Āfrikas zonas otrajā grupā Latvijas komanda tiekas ar tenisistiem no Monako. Mūsu valsti pārstāvēs brāļi Mārtiņš un Jānis Podžus, Mikilis Lībietis un Rudolfs Mednis. Par Monako spēlēs Romens Arneodo, Benžamins Ballere, Lukas Katarina un Tomas Ožers. Pagājušajā sestdienā uz mūsu pilsētu no Ungārijas tika piegādāts īpašs pārklājums, no kura pirmdienas vakarā Olimpiskā centra lielajā zālē bija izveidots mūsdienīgs korts. Un no 29. februāra visi 8 dalībnieki uzsāka treniņu procesu. Bet vai viņi paspēja iepazīties ar Daugavpili? We didn't see much for a moment. Sakarā ar saspringto treniņu grafiku mēs pagaidām neredzējām pilsētu, bet ļoti vēlētos iepazīties ar to. Sen esmu šeit bijis un... Jā, tiešām interesanti, kad Devis kausa norīkos tieši Daugavpilī. Es domāju, visiem arī interesanti no Rīgas un no Bauskas, no man no Cēsīm atbraukus tejien. Un redzēt, kā ir viss sagatavots. Pagaidām laukums ir ļoti, ļoti patīkams, atmosfēra ir ļoti laba. Tā kā, jā, es domāju, būs labs brīvdienas. Neliela ekskursija tiek plānota 3. martā. Tajā pašā dienā Marka Rotka centrā notiks dalībnieku izloze. Tikmēr visu brīvo laiku spēlētāji velta treniņiem. Saskaņā ar Latvijas tenisa savienības pārstāvju teikto, sportisti trenējas katru dienu no 8. rītā līdz 9. vakarā. Mainās ik pēc 2 stundām. Abām komandām ir ļoti svarīgi uzvarēt šajā kārtā. Un starp citu, Latvijas tenisistiem ir visas iespējas uzvarēt. Komanda viņiem ir... Steik pieredzējuši tā. Viņiem ir vecāk. Viņiem ir otrais numurs, kas viņiem ir ilgus gadus bijis pirmais numurs. Bet savādāk viņi ir, jā, arī pēc reitinga skatoties, mums ir diezgan līdzīga situācija. Tā kā, es domāju, būs garas un interesantas spēles. Es, protams, uz ceru īsām un veiksmīgām, bet es pieņemu, ka būs smagi mači. Latvijas komanda ne pirmo reizi tiekas ar Monako. Divreiz mūsu sportisti triumfēja, tomēr tad komandas sastāvā bija vadošais Latvijas tenisa spēlētājs Ernests Gulbis. Šogad sakarā ar blīvo sacensību grafiku viņš nevarēs atbalstīt mūsu valsts izlasi. Bez saskaņā ar Kārļa Leinieka vārdiem Latvijas komanda ir diezgan spēcīgā pašreizējā sastāvā. Bet pretinieki tik viegli uzvaru netaisās atdot. Viņiem arī ir ļoti svarīgi uzvarēt Daugavpilī, jo tas ir vienīgais veids, kā viņi var uzlabot savu reitingu. Tātad, Deivisa kausa spēles notiks Daugavpilī 4. un 5. martā, sākums 15.00, bet 6. martā tenisisti tiksies uz korta 14.00. Biļetes uz spēli būs pieejamas Daugavpils Olimpiskajā centrā.